Esat sveicināti trešdienā, kad visā Latvijā vārda dienas svin vairāk kā 13 tūkstoši mārtiņu un vairāk kā 2 tūkstoši mārču. Un šodienas mārtiņu dienas raidījumam esam sagatavojuši šādus ziņu sižetus. Talsos uzstādīta modernākā datorizētā ūdensaimniecības vadības sistēma Baltijā. Masu mēdījos skaļi izskanējušas ziņas par iepriekš sodīto pedofīlu Talsos. Šodien svinam mārtiņu dienu un pētām gaviļniekus. Un veikals 2 plus saviem pircējiem sagatavojas svētku mēnesi. Ar vārdu ūdens saimniecība talsiniekiem nesaistās īpaši labas emocijas, taču izrādās, Kurzemē esam kļuvuši par labas prakses piemēru, jo talsiem izdevies uzstādīt Baltijā modernāko ūdens saimniecības vadības sistēmu. Precīzāki mērījumi, pamatotāki rēķini, kā arī operatīvāka reaģēšana uz situācijām. Tie ir tikai daži no SIA talsinājumu pārvaldes ieguvumiem, ieviešot datorizētu ūdens saimniecības vadības un kontrolas sistēmu. Ieejot vienkārši ar vienu klikšu sistēmām, tehniskiem cilvēkiem uzreiz ir saprotams, kas notiek šajā objektā. Un tev nav jābrauc ar brigādu un jāskatās. Ieguvējiem jābūt arī iedzīvotājiem. Šis bija viens no projekta mērķiem. Tagad vairs nebūs jāmeklē pēc luktura, lai zem izlietnes paskatītos mērījumus. Nevarēs aizmirst tos paskatīties vispār vai samalot par to rādījumiem. Būs automašīna nolasīšana, dati nonāks abonenta daļā. Abonenta daļa apstrādās šo informāciju un izsūtīs rēķinus. Visai informācijai iedzīvotāji varēs sekot līdzi arī internetā un, piemēram, uzlikt ūdens patēriņa mēneša griestus. Sistēmas veidotājs smējas, ka šī ir arī iespēja no attāluma pakontrolēt savus īrniekus vai mājās palikušos bērnus. Atliek vien pasakot ūdens patēriņa līknē. Šobrīd sistēmā jau ir vairākas iestādes un daudz dzīvokļu mājas, bet iespēja pievienoties būs arī citiem. Jāuzstād ūdens skaitītājs ar impulsa izeju. Uzreiz var pateikt, ka tehniski un cenu ziņā viņš nav sarežģītāks vai dārgāks par jau esošajiem. Talsos uzstādītā sistēma ir modernākā Baltijā. Turklāt gan elektronika, gan programmatūra ir Latvijas ražojums. Mēs esam diezgan lepni, kad mums ir bijusi iespēja uzvarēt un realizēt šo projektu. Un šis projekts ietvaros arī attīstīt risinājumu, ko tālāk varēs jau veiksmīgi eksportēt. Datorizētās sistēmas ieviešana ir daļa no Kurzemes plānošanas reģiona un Norvēģu finanšu instrumenta projekta. Tajā piedalījās pavisam 5 pašvaldības, un talsnieku paraugam sekos arī Ventspils, kas cer aiziet talsiem pat soli priekšā. Kas tad varētu būt tāds viens solis? To es vēl nevaru teikt. Kamēr vēl nav realizējis, to labāk par tādām lietām nerunāt. Plānots, ka Talsos jau decembrī iedzīvotāji saņems pirmos rēķinus, kuru informācija būs nolasīta automātiski. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Talsu vārds Latvijas masu medijos pagājušajā nedēļā izskanēja saistībā ar pedofilijas skandālu. Cilvēki, kur izcietuši sodu par nodarīto, tomēr atgriežas atpakaļ sabiedrībā. Tādēļ ir svarīgi skaidrot bērniem, no kā jāuzmanās un kā rīkoties šādās situācijās. Nekad nav droši zināms, kas ir mūsu kaimiņi vai pa ceļam uz ielas sastaptie cilvēki. Tomēr nevajag nonākt galējībās. Galvenais ir ģimenē izrunāt un izskaidrot bērniem to, kādi cilvēki ir, nevis biedēt. Mēs nevaram tagad nosēdināt kaut kādu trīsgadnieku, viņam stāstīt šitādas lietas, ja? Viņš taču neko nesapratīs un vispār nedzirdēs neko. Tātad, ja viņš pajautā, kāpēc tas onkuls ir tāds, tad mums uzreiz ir viņam jāizstāst. Ar lielākiem bērniem, kas jau iet skolā, var apsēsties jebkurā laikā un censties izskaidrot, ka cilvēki ir dažādi un to, kādas mīlestības izpausmes ir pieņemamas. Mums jau nav uzreiz jāsaka, viņš tev darīs to un to un to, bērns to nesapratīs nemaz. Bet nu, ir dažādi citādi vārdi, pasakas kaut var palasīt vai ko. Visās pasakās ir ļaunie, ir labie, nu tas nav labs onkuls. Ir jāseko līdzi, ko bērns dara ne tikai ārpus mājas, bet arī mājās. Zinot, ka bērnam jāiet tumsā uz mājām vai arī, ja viņam ir bailiet vienam, ir jāatlicina laiks. Ja jau mēs mīlēsim savus bērnus un mīlēsim sevi un mācīsim bērniem, kā mīlestības izpaužās un tam bērnam dosim to konfektu varbūt katru dienu, tad viņš negribēs ņemt no sveša onkuļa. Svarīgi dot mīlestību savam bērnam mājās, lai viņš nebūtu ieinteresēts meklēt to citur. Tomēr, ja rodas aizdomas par netiklām darbībām pret kādu bērnu, tas obligāti jāziņo. Jāvēršās ir policijā, vecākiem ar iesniegumu, un protams, šajā problēmā ir ļoti nepieciešams sabiedrības atbalsts, lai tādas noziedzīgas nodarījumus atklātu. Tāpat Ineta Kēle skaidro, ka probācijas dienests ir iesniedzis grozījumus likumā, kas noteiks, ka iepriekš sodītajiem par netiklām darbībām tiks piemērota ilgstoša valsts probācijas dienesta uzmanība. Paula Negriba, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.
Liepājas teātris dodas pie talsniekiem ar divām viesizrādēm. Ceturtdien 11. novembrī pulksteni vienos uz izrādi aicināti mazie skatītāji un viņu vecāki, lai kopīgi noskatītos, kā mazais brālītis Trusītis mērosies spēkos ar Lauvu. Vai zini, ka patiesībā panākuma atslēga slēpjas ticībā sev, nevis spēkā un auguma varenībā? Bet uzreiz pēc lapu gājienu pulksteni 19:30 tiek dota iespēja palutināt dvēseli un ielūkoties sieviešu pasaules noslēpumos, noskatoties Miro Gavrena Lūgas visu par sievietēm iestudējumu. Uz tikšanos jau ceturtdien. Visi saka, Mārtiņdiena, Mārtiņdiena. Kad varētu Mārtiņdienu aiz ausīm noturēt? Latvijā šodien vārdu dienu svin Mārtiņi. Un arī Talsu novadā ir nemazums šī cēlā vārda īpašnieku. Iedzīvotāja reģistra apkopotā statistika liecina, ka personvārds Mārtiņš pēdējos 3 gados kļuvis aizvien populārāks. Bet kādi tad ir paši šī latviskā vārda saimnieki? Mārtiņa diena kopā pie Lāčplēša diena. Tad visiem kaut kādai asociācijai jābūt. Man šķiet, ka visi Mārtiņi ir Lāčplēši. Labsirdīgs, bet tā, nu, tā. Labsirdīgs, jā. Cik es pazīstu un zinu, kā teikt, nu, normāli zēni. Mūsu senčiem Mārtiņa vakara svinības noritēja pie pilna galda līksmībā un pateicībā. Netrūk nec dziesmu, nec deju, nec arī gaļa cepetes. Arī mūsu Mārtiņa apgalvo, ka kāds putna gaļas ēdiens šovakar galdā viesiem noteikti tiks celts. Tie kauķermeņi, kas ir veikalā, tur jau nevar atšķirt. Vai tā ir viss, vai tas ir gails? Vai melns vai balts? Nu, tur viss ir vienā. Viss ir rozā. Kā tik ir gārts un kā teikt, ka gails vairs nekviec un vēders pils. Mētru mājas saimniece Ilze saka, ka zosis viņa audzina regulāri, jo prieks par skaistajiem putniem un sanāk arī cienasts uz svētkiem znotam Mārtiņam. Bet kuru mājputnu tad izvēlēties svētku mīlestam? Es domāju, ka zosis, jo zosis tas tā Mārtiņiem solīdāk. Lielāks un cēlāks putni. Es nekad neesmu nožēlojis, ka man ir dots vārds Mārtiņš. Apgalvo visi trīs šī vārda nesēji. Un piebilst, ka viņu senču ciltskokos gan šis vārds nav bijis populārs. Tu savam dēlam likt vārdu Mārtiņš? Nē. Mazdās viens jāns, vai ne, ja būs vēl tad... Centīšos iespaidot. Tu gribēji, lai šis tavs vārds tiktu pārmantots tālāk arī, nu, piemēram, mazbērniem? Jā, kāpēc, ne? Vairākas citas Eiropas tautas šodien arī atzīmē Mārtiņdienu, un katrai no tām ir savas ierežas un tradīcijas. Sirsnīgus sveicienus visiem vārda dienas gaviļniekiem sūta Daci Mieriņa, Kaspars Zirgdiņš un Talsu televīzija. Novembris latviešiem ir īpašs mēnesis. Par to padomājis arī veikals 2+, un saviem pircējiem sagatavojis svētkus. Kad lielie rudens darbi ir padarīti, klāt ir novembris, un novembris pie mums ir atnācis, kā jau tradicionāli, ar īpašiem piedāvājumiem Latvijā ražotai precei. Veikalā 2+ plašā klāstā atradīsiet traukus visu nepieciešamo galda servēšanai, interjera priekšmetus, mājasēmniecības preces, gultasveļu, dvieļus, pieclietas, kā arī sejas un ķermeņa kopjošo kosmētiku, smaržas un dažādus suvenīrus ar Latvijas simboliku. Šāda veida lietiņas ar latviešu simboliku es pārsvarā pērku tad, kad man jādodas kaut ko ceļojumā. Esmu šeit iegādājusies dāvanu savai ģimenei, savam dēlam, savam vīram. Tas bija krūzītis ar latviešu karoga simboliku un kalpo vēl šodien. Dāvināšanas prieks turpinās. Katra jūsu izvēlētā dāvana tik skaisti iesaiņota un oriģināli noformēta. Lai atvieglotu pircēju rūpes, atradīsiet arī jau iesaiņotas veltes. Mēs visu laiku rūpējamies par to, lai mūsu klientiem pie mums ir interesanti un vienmēr viņi atrod ko jaunu. Un arī šonedēļ mēs piedāvājam saviem klientiem jaunu, oriģinālu, interesantu preci. 2+, rūpējoties par saviem patstāvīgajiem pircējiem, piedāvā atlaižu karti. Iepērkoties vismaz 10 reizes, sakrājiet atlaides summu. Veicot pirkumu 11. reizē, saņemsiet iepriekš uzkrāto atlaidi. Gaidīsim veikalā 2+. Ekskluzīva iespēja talsinieki tieši jums. Veikalu 2+ atlase, veikali Kanella. Plašā izvēlē matu kopšanas veidošanas līdzekļi, matu krāsas, jūsu labsajūtai masāžas krēmi, eļļas, skrubju, maskas, roku un kāju krēmi. Šeit jūs atradīsiet arī vaksācijas produktus un piedarumus.
visu nagu kopšanai, manikīram, pedikīram, piedāvājumā arī gēla un akrila produkcija, kā arī plašā klāstā kosmetologa, manikīra un friziera piedarumi un aksesuāri. Preces meistariem, frizieriem, kosmetologiem, masieriem, nagu kopšanas speciālistiem un ikvienam no mums. Esi profesionāls? Nāc piesakies klientu kartei un iepērcies par daudz izdevīgākām cenām. Frizieri jau sen gaidīja, kad būs profesionālās kosmētikas, teiksim, veikals mūsu pilsētā, ka varam nopirkt preces, neaizbraucot uz Rīgu. Gaidīsim jūs Talsos, Rīgas ielā 8, Tirdzniecības centra Maksima ēkā. Ja vēlaties uzzināt, ar ko šogad īpaši būs lielā Egla pilsētas laukumā, tad skatieties mūs atkal piekdien. Lai jums jauks vakars, atā!